Labrīt! Labrīt, bet sarežģīta situācija vakar un arī šodien ir gaidāma daudzviet Spānijas dienvidu un arī austrumu piekrastē. Jau vakar šos te reģionus skāra ļoti spēcīgas lietusgāzes, izraisot aplūdušas ielas. Ielās var redzēt, kā ir saskalotas automašīnas. Vakar brīžiem arī bija novērojams spēcīgas pērkona lietusgāzes kopā ar izlādēm, vairāk kā 20,000 izlāžu un arī krusa, kas ir bijusi golfa bumbiņas lielumā un atstājusi, protams, arī savu šo te nospiedumu uz vairākām automašīnām, izdarot un postot šos te. Jāpiebilst vēl arī tas, ka dažu stundu laikā Valencijas apkaimē nokrišņu daudzums sasniedza 300 mm. Provizoriski un vidēji mēnesī, oktobra mēnesī, parasti šajā reģionā ir tikai 77 mm. Tātad ļoti liels ūdens daudzums. Situācija būs sarežģīta arī vēl šodien un līdz pat rītdienai. Šodien Valencijā nokrišņu vairs nebūs tik daudz un tie nebūs tik spēcīgi. Šie te nokrišņi būs vairāk aizvirzījušies uz Barcelonu un tur ir gaidām šodien stiprāki nokrišņi. Bet arī tāpat Seviļā un Spānijas dienā Dienvidu pilsētas šodien vēl skars ļoti spēcīgs lietus. Un situācija, jā, tik tiešām būs novērtējama tikai pēc dažām dienām. Šādi te tātad laikapstākļi šodien un aizvadītajā diennaktī valdījuši Spānijā, bet par to, kas gaidāms Latvijā. Tad šorīt Latvijā debesis lielākoties ir apmākušās, dažviet arī dūmaku un daudzviet līst, kā arī dažviet smidzina, un tas, protams, apgrūtina arī braukšanas apstākļus. Dienas pirmā puse būs pelēka, arī apmākusies, un ir gaidāmas lietus, bet dienas gaitā no valsts ziemeļiem debesis pakāpeniski skaidrosies un pēcpusdienā un vakarpusē uzspīdēs arī saule. Vairāk nokrišņu šodien ir gaidām valsts austrumos. Diena būs mēreni silta, gaisa temperatūra no 9 līdz 12 vietām piekrastē līdz 13 grādiem. Jau šobrīd un arī dienā jūtams būs brāzmains rietumu puses vējš un stiprākās vēja brāzmas piekrastē līdz 19 metriem sekundē. Rīgā rīts apmācies, brīžiem līdz, bet dienas gaitā debesis skaidrosies. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra ap 10 grādiem, dienā līdz 11–12.